Latvijas zemnieki, kuri kopš kara sākuma atteikušies no Krievijas un Baltkrievijas minerālmēsliem, lobarības un citām precēm, par valdības vilcināšanos ir neizpratnē. Šis ir ļoti tā, nu es teiktu, divkosīgi. Tiešām divkosīgi. Ir ļoti savdabīga situācija, kad valdības vadītāji vai prezidents mūs kā uzņēmējus, kā iedzīvotājus aicina atteikties, ja, jo no Krievijas izcelsmes graudiem un citiem produktiem, tad pat laikā valdība nav spējīga pieņemt lēmumu, kas it kā ir vienkārši pieņemams lēmums. Turpretim valdības vadītāja un ministri apgalvo, nekas te neesot tik vienkārši. Satiksmes finanšu un ekonomikas ministrijām vēl jāveic papildu aprēķini un jāgatavo dati par Krievijas graudu importa aizliekšanas ietekmi uz mūsu tautsaimniecību. Ziņojumā iekļauties sākotnēji aprēķini liecina, atsakoties no Krievijas graudiem, Latvijas ostu ieņēmumi samazinātos par 60 miljoniem eiro, dzelzceļa par 40 miljoniem eiro. Tātad kopējie zaudējumi vismaz 100 miljoni eiro, nemaz nerunājot par zaudētām darbavietām. Premjere arī uzsvēra, Latvija jau aicinājusi Eiropas Savienību iekļaut kopējā sankciju sarakstā no Krievijas importētos graudus. Pārmest valdībai, ka mēs nereaģējam, būtu pāragri. Jo, ja mēs pat šobrīd kaut ko aizliegtu mūsu nacionālā likumdošanā, tas neliedz Krievijas graudiem kopējā Eiropas Savienības tirgu ieceļot tepat Lietuvā vai Igaunijā vai vienalga kurā no citām valstīm, un viņi tieši tāpat brīvi var iekļūt Latvijas Republikā. Premjere arī norādīja, ministru kabinets šodien apstiprinājis Latvijas pozīciju nākamo otrdienu gaidāmajai Eiropas Savienības lauksaimniecības un zvejniecības ministru padomē, kur Latvijas zemkopības ministrs vēlreiz aicinās Eiropu būt vienotai pret Krievijas pārtikas importu. Krievijas produkta Eiropā nav vajadzīgi, mums iztrūkums nebūs. Eiropā arī nav bats, un tāpēc mūsu pozīcija ir ļoti stingra. Tas, kas trūkst Eiropā, ir 100% un pat vairāk aizstājams no Ukrainas ievadams, gan salspuķeļa, gan salspuķrauši, gan kvieši un pārējie raudaugi. Siliņa prognozēja, valdība pie ziņojuma par Krievijas graudu aizliegumu varētu atgriezties pēc divām nedēļām, kad ministrijas būs sagatavojušas papildu datus. Ģirds Zvirbulis, Olas Peršavits, Latvijas Televīzija.